jūs vēlaties redzēt, piemēram, kaut kādas receptes sēdieniem, kaut kādas vēl ieteikumus, kā notievēt, ko pamēģināt, ko nemēģināt, tad rakstiet komentāros. Čau! Mans vārds ir Kristīna, un man ir liels prieks tevi redzēt manā kanālā. Man ir prieks, ka tu esi nospiedis uz šī video, jo šajā video man šķiet centīšos pastāstīt kaut ko tiešām ļoti, ļoti svarīgu un motivēt arī citas meitenes un pastāstīt, ko darīt un ko nedarīt. Starp citu, komentāros var iekomentēt, ko tu domā par manu šo te šī brīža nodarbi, kas ir video mēnesis. Ko tu par to domā, vai tev patīk šī ideja un vai tu arī skaties visus manus video. Kā arī šīs dienas shoutouts tiek šim cilvēkam, un ja arī tu vēlies tik shoutoutā, tad tev ir jānospiež like, jāiekomentē kaut kas apakšā, kā arī jāabonē mans kanāls, un kā jau teicu iepriekšējos video, jo interesantāks, jo kreatīvāks ir komentārs, jo lielāka ir iespējamība, ka tieši tevi es izvēlēšos. Tā lai nesanāk daudz liekas runāšanas, es sākšu stāstīt savu stāstu. Es domāju, ka es minēšu attiecīgi arī savu svaru un visu to, ko vajag, tāpēc, ka man šķiet, ka ja es vienkārši runāšu par skaitļiem, tad man šķiet citām meitenēm sāks, varbūt mazākām, kurām nav tik daudz informācijas, sāks šķist, ka viņas ir esnes, un tad es kādam tieši izdarīšu ļaunu, bet es esmu 1,78 m, un faktiski tas ideālais svars, ko man arī ārsts ir nolicis, ir apmēram 65 līdz 70 kg. Tas būtu tas tā kā burvīgākais no svariem, bet tā kā es varu aiziet līdz 78, un zemākais man šķiet bija 57, bet es neesmu pārliecināta. Un es visu laiku apmēram svēru 67-69 kg. Mēs aizbraucām uz Nīderlandi pagājušajā gadā, pēc cik es dzīvoju kopā ar 3 vīriešiem, kuri atnāk pēc darba un grib normāli parīt, tad es ēdu to pašu, ko viņi, un kā jau teicu, es īsti nedomāju, ko es ēdu, un likās, viss būs faini, es taču kustos, es kaut ko daru, tas aizies. Nē, tā nebija. Šeit arī nebija svaru, un es vienkārši nezināju, cik es svaru. 2 mēnešu laikā es paspēju pieņemties līdz 78 kg. Paraudāju, padomāju un pastījos spoglī, sapratu, ka tiešām vēders ir normāli uzaudzis. Man arī bija šie te, es nezinu, kā viņas sauc, bet uz muguras tās riepiņas. Un man šķita, ka Dievs, es tā negribu turpināt, man šķita jās notievēšu. Nē, es gāju uz veikalu un pirku sūdus, čipsus, cepumus, saldējumus, visādas gāzētas dzērienus. Ja man bija maza motivācija, ienāca decembris, kad es pārvācos uz Ventspili, jo es tur dabūju uz doto brīdi man likās labu darbu. Es sapratu, ka ir problēma. Arī Renāts teica, ka man nevajadzētu ēst tik daudz saldumus. Viņš to neteica tieši kā svarziņā, bet viņš man to teica vienkārši manā veselībā un arī vienkārši tajā, ka man vajadzētu pāriet kaut ko veselīgāk, jo es sev daru pāri. Un jā, mēs par to parunājām. Un janvārī, kaut janvāra sākumā, es nolēmu, ka man ir jāsāk atbrīvoties no liekā svara. Un uz to brīdi es biju pieņēmusies gandrīz vēl par 10 kg, un mans maksimālais svars, ja nemaldos, ir bijis 86,5 kg. Man nav īsti nevienas tādas labas bildes, kur varētu redzēt, cik traki tas bija aizgājis. Es neteicu, ka es izskatījos slikti, bet noteikti nebija priekš manis labi. Kaut kāds pāris būs bildes ieliktas no tā laika, bet, nu jā, kā jau teicu, man nav īsti tādas labas bildes, ko parādīt. Bet jā, es sāku tievēt, un pirmais, kas man, protams, vienāca prātā, ir badoties. Malacītis! Nu nē, tā nevajag darīt. Badoties ir stulbi. Man šķiet, ka jāsāk ir ar veselīgu uzturu, ar normālu uzturu. Kādu īpašu lielo panākumu nebija līdz februārim. Man bija nogājuši 2 kg, un tad līdz martam vienkārši nekas nemainījās. Viss bija kā pa vecam. Tieši tajā laikā vēl viens cilvēks man pateica, ka arī taisās tievēt. Un šīta meitene izlēma, ka viņa nopirks, es nezinu, kas skaitās uzturu plāns vai kas tas ir, bet no vienas latviešu sievietes, kas arī Instagramā darbojas, tā ir atkal formā.
Un jā, viņi nopirka un vienkārši padalījās ar mani, kas tur īsti ir iekšā. Atceros, pirmo nedēļu es sēdēju tieši pēc šiem te punktiem. Tur bija ēdienreizēm sarakstīt visu informāciju. Un jāsaka, tas arī palīdzēja. Kāds nedēļas laikā vienkārši aizgāja kilograms, ja nemaldos. Un es biju, protams, ļoti laimīga. Man tas bija tāds, nu, tiešām liels prieks. Bet, protams, tas neilgi, kad man gāja vienkārši dabīgi nost diezgan liels svars, un tad, kad mans ķermenis jau bija nedaudz pieredzis pie šīta veselīgā uztura, mans ķermenis saprata, nu, laikam viss, jā, pietiek. Tad es sāku zaudēt tiešām ļoti, ļoti maz svaru. Tad līdz maijam, līdz apmēram 20. maijam, es biju tikusi apmēram līdz 79,5 kilogramiem. Es atceros, maija sākums bija tas brīdis, kad es tiku līdz 80 kilogramiem, un man tas bija ļoti svarīgi. Un tad es nolēmu, ka es varētu pamēģināt kaut ko nedaudz skarbāku, un es nolēmu, ka es ēdīšu 800 līdz 1000 kalorijas dienā. Vēl viena ģeniāla ideja. Es nezinu, kāpēc tā izdomāju. Tas viennozīmīgi nostrādāja. Tas viennozīmīgi man palīdzēja. Es līdz jūnija vidu, apmēram līdz 20. jūnijam pa mēnesi, kad es vienkārši ēdu ap maksimums 1000 kalorijām dienā, es biju nometusi svaru līdz apmēram 76 kilogramiem, varbūt pat 75. Un jā, tas it kā palīdzēja, bet es nedomāju, ka tas ir labākais variants, kā to izdarīt. Šim brīdim es esmu nometusi vēl pāris kilogramus, es šobrīd sveru 72,5 līdz 73, pamatā tajā svārstās pēdējā laikā, šis tas svars ir bijušas dienas, protams, ka es pārēdu vairāk, un tad man nākamajā dienā ir 74, bet tas ir pilnīgi normāli. Un jā, protams, es turpinu dievēt, bet es to cenšos darīt vienkārši skaitot kalorijas, taukus, ogļhidrātus, proteīnus. Vienkārši nekādā gadījumā nevajag badoties, tas ir bezjēdzīgi, jo, ja jūs to tiešām darīsiet, tad ir nenormāli liela iespēja, ka jūs uzņemsiet atpakaļ to, ko jūs nometāt. Un pie tām vēl vairāk, tāpēc, ka ķermenim tas ir liels stress. Līdz ko jūs uzņemsiet savā organismā kaut ko taukaināku, kaut ko vairāk, tā vistas aizies smuki mūsu krātuvītēs uz vēdara. Vēl viena lieta ir dzer daudz ūdeni, un ar daudz ūdeni es nedomāju 5 litrus dienā, jo 5 litri par daudz. Es iesaku dzert kādus 2,5 apmēram. Tas ir, protams, jāskatās ikvienam cilvēkam individuāli. Arī tas, ka jūs dzersiet ūdeni, novērsīs lielo vēlmi paēst. Piemēram, ir normāli ēst brokastis, vakariņas, pusdienas, kādu snaku pa ceļam, bet nav normāli visu laiku snakoties. Tas bija tas, ko es darīju. Vēl viena lieta, ko ūdens novērš, ir pārmērīgi daudz ēšana. Tā kā, piemēram, vienā ēdienreizē jūs neapēdīsiet tik daudz, ja jūs pirms nebūsiet padzērušies. Pie tam arī vēlāk nebūs tā, kā agrāk gribēsies ēst. Tad vēl viena lieta ir necensties skriet pakaļ citiem cilvēkiem. To es sapratu diezgan vēlu. Pirmkārtām tas ir tādā ziņā, ka tas, ja tavā draudzene nomet nedēļas laikā 5 kilogramus, bet tu nomet tikai 500 gramus, tas neko nenozīmē. Varbūt viņa nometīs tagad tos 5 kilogramus, un pēc tam viņai tas svars atlikušais vilksies vēl 3 mēnešus. Savukārt tu pa to laiku, pa tiem vēl 3 mēnešiem, ko tavu draudzene knapi tievēs, tu visu laiku tievēsi vienmērīgi. Tā kā nevajag sevi salīdzināt ar citiem cilvēkiem. Un otrā lieta, nevajag sevi salīdzināt tādā ziņā, ka nevajag skriet pakaļ citiem cilvēkiem. Ja, piemēram, es esmu 1,78 m, un es šobrīd sveru 72,5 kilogramus, un es izskatos tā, kā es izskatos, tad man blakus var sēdēt arī cilvēks, kas ir 1,78 m, svērt arī 72,5 kilogramus, bet izskatīties pilnīgi savādāk. Tāpēc uz cipariem nevajag skatīties kā uz būtiskāko. Daudz svarīgāk ir tas, kā tu jūties un kā tu izskaties. Jo
Jā, es vienkārši zinu meiteni, kura ir manā augumā, un viņa sver 51 kilogramu. Es zinu, ka tu šo skaties, čau. Bet tas ir dīvaini, un viņa izskatās normāli. Viņa ir, protams, diezgan tieva, bet viņa izskatās normāli. Viņai nav anoreksija, viņa nav super kaulaina. Nevajag skriet pakaļ cipariem. Pēdējā lieta ir nevajag skriet iekšā pārmērībās. Ja kaut kas nesanāk, tad nevajag norauties. Ja gribas ātri notievēt, tad es labāk iesaku iet staigāt, sportot, nevis badoties. Ēst vajag normāli, un lai uzzinātu, cik daudz tev ir ikdienā jāēd, tad var pameklēt internetā ir dažādas šīs formulas, pēc kurām rēķina, cik kalorijas ir jāuzņem. Var aiziet arī pie ārsta, kurš pastāstīs, aizsūties pie citiem ārstiem, tevi apskatīs, par tevi uzzinās visu un tad aprēķinās tev nepieciešamu. Arī es iesaku nevis vienkārši tievēt, bet padomāt arī par ķermeņa masas indeksu, jo tas arī ir ļoti būtisks un tas atvieglo nedaudz dzīvi. Jā, nevajag iet nevienās galējībās, ja tev ir ķermeņa masas indeks 20-21, tas ir pilnīgi normāli. Bet jā, nevajag iet galējībās, tas ir ļoti svarīgi. Tas tiešām ir ļoti, ļoti svarīgi. Un pareizajā laikā arī mācēt apstāties, mācēt par sevi pasmieties, mācēt par sevi lepoties, pateikt paldies arī pašam sev. Un tad pēdējā lieta, ko es teikšu, ja tu kaut ko sasniedz, piemēram, tu esi nomets kārtējo kilogramu, tad iepriecini sevi ar spā, iepriecini sevi ar izbraucienu vai ar kaut kādu atpūtu, bet necenties iepriecināt sevi apēdot čipsu paku vai visu dienu ēdot fast foodu, tāpēc, ka nākamajā dienā būs daudz grūtāk atgriezties pie iepriekš izdarītā un nevajag ēdienu uzskatīt kā kaut kādu trofeju. Jo galu galā ēdiens ir degviela mūsu ķermenim, lai viņš strādātu. Tas tāpat tās, kā mašīnā ir vajadzīga degviela, tā mums ēdiens ir nepieciešams, lai mēs kustētos. Tā kā ēdienu nevajag pārvērst par kaut ko pārdabisku. Es ceru, ka jums šis video patika un noderēja, ka jums arī bija interesanti paklausīties manu stāstu. Man gāja grūti, es izgāju daudz kam cauri. Es biju mentāli salausta, bet par to es pastāstīšu citā video. Ja jūs vēlaties redzēt, piemēram, kaut kādas receptes ēdieniem, kaut kādas vēl ieteikumus, kā notievēt, ko pamēģināt, ko nemēģināt, tad rakstiet komentāros, un tad jau tiekamies nākamajā video. Atā!